Bēdu ielā autosensors turpina vērpties melni mākoņi. Pagājušā nedēļa jau bija diezgan pasmaga ar to, ka tika aizmainīti trīs līderi un nedēļas nogalē pienāca informācija, ka atlaists galvenais treneris. Nu, tas būtu tāpat kā sist guļošu cilvēku un viņš guļ, bet tu viņu vēl turpini sist. Nu, viss sākās ar to, ka tika aizmainīts Mets Dušēns un Rajens Dzingels uz Columbus Blue Jackets vienību, pēcāk arī Marks Stones uz Vegas Golden Knights komandu. Ar šo hokejistu tiešām tika, nu, teiksim, liktas lielas cerības, ka hokejists varētu palikt, varētu būt arī kapteins un noslēgt ilgtermiņu līgumu, tomēr viss sagādās diezgan veiksmīgi kā kāršu namiņš. Suņi reji un arī fani reji par Otto Sentors vienību. Galvenais treneris Gijs Bušērs, nu, tika lēsts, kad viņš paliks komandā līdz pat sezonas beigām, kā arī minēja ģenerālmenedžeris, tad treneris netiks nomainīts, bet, kā redzams, tad viņš tika atlaists. Un tiek runāts, ka komandas īpašnieks tieši veids šo lēmumu, ka treneris ir jāatlaiž. Un ģenerālmenedžers vienkārši notušēja viņu lēmumu, jo, nu, kā saka, īpašniekam jau vienmēr jāpaliek tajā nosacīta labākajā lomā. Ko tad sasniedz Bušērs ar komandu? Nu, augstākais panākums noteikti ir 2017. Gada konferences fināls, kad komanda bija vienvārta attālumā no Stanley Cup fināla. Iemesls, kāpēc viņš tika atlaists, viens no tādiem tiek minēts, kad viņš nedeva lielu spēles laiku jaunajiem spēlētājiem, arī pašam Balceram, lai gan redzot, ka sezona jau ir norakstīta, viņš tāpat, nu, turpināja, teiksim, līderiem jeb veterāniem, kuri, nu, iespējams, pat nākamajā sezonā nebūs. Tāpēc vairāk laiks jādod jaunajiem spēlētājiem, lai redzētu, kuri ir vērtīgi palikt uz nākamo sezonu un kurus varbūt tad arī nesaglabāt nākamajiem gadiem. Viņš ir 7. treneris, kurš šo zonu jau ir atlaists un kurš būs nākamais galvenais treneris komandā, nu, arī par to tiek runāts. Varbūt netik daudz, bet ir pāris, kā saka, aizmetņi, kad noteikti neviens tāds pieredzējis treneris ar šo vienību nestrādās un arī negrib strādāt, redzot, kāds tur ir haoss, tur, nu, grūti būt kādu leģendāru treneru, pieņemsim, kā Quenvilles, kurš Blackhawks komandā nostrādāja vairāk sezonas un atnes komandai Stanley Cup, noteikti nestrādās šo vienību. Tiek runāts, ka iespējams kāds jaunais treneris, kas arī līgā jau pamazām tiek praktizēts, arī šajā sezonā New York Rangers galvenais treneris ir no koledžas un arī Dallas Stars vienībai, tā kā visdrīzāk, ka kāds no koledžas trenerim arī uzsāks darbu jaunajā sezonā ar Ottawa Senators vienību. Nu, kāpēc komanda visu laiku pameta līderi un kāpēc tur ir tāds haoss? Grūts jautājums, noteikti daudz to nevar atbildēt, bet viens no iemesliem tiek minēts komandas īpašnieks, kurš diezgan lielu haosu rada komandā un arī viņa lēmumi un visas darbības ir diezgan neorganizētas. Pats trakākais jau ir tas, kad visi jaunie spēlētāji redz, kas notiek ar šo komandu. Tas pats Bredijs Tkačaks un Šabots un arī Rudolfs Balcers, kuri redz, ka komandā ir liels haos, viņiem nav īsti pašiem laikam sapratnes, kas notiek. Un vienā no pēdējām press relīzēm, kad atlaid galveno treneri, tika minēts, ka, nu, Otto Sentors ir pārbūves. Jeb pārbūvis Otto Sentors, tā definīcija bija šai komandai. Nu, var redzēt, viņi ir pārbūvis procesa pašā sākumā un nākamo sezonu tad sāks būvēt šo māju no jauna. Un liels jautājums arī tas, kāpēc komanda pamet līderi? Vienmēr komanda ir pametuši līderi, tas pats Eriks Karlsons, arī šie iepriekš trīs minētie līderi, savulaik arī Denīs Hitlīs, Jason Speca. Liels jautājums rodas, kāpēc tur pamet kaut kas nepatīk līderiem, vai arī šī pati organizācija no iekšienes nav tik profesionāla un atbilstoša visam šim līmenim Nacionālās hokeja līgas. Bet, nu, galvenais, ka Rudolfam Balceram ir iespēja uzspēlēt šajā komandā, jo, nu, šis pārbūves process pašs sākums, un ar Rudolfu noteikti rēķinās komandas vadība, un arī noteikti arī nākamais treneris rēķināsies. Un priecīgi arī, ka aizdītajā naktī Rudolfs izcēlās ar vārdu gūmu, viņam ceturtie vārti Nacionālajā hokeja līgā. Ar trim vārtiem izcēlušies Teodors Bļugers un Zemgus Girgensons, bet izskatās, ka Balceram šī nākotnē tiešām ir diezgan
gaišos toņos iekrāsot Nacionālajā hokeja līgā un cerēsim uz vēl kādu vārdgūmu un vislielākā cerība, protams, ir, kad Rudolfs arī brauks uz pasaules čempionātu hokejā, bet nu, to jau rādīs laiks un arī skatīsies, kāda būs tālākās darbības.